Siguldas sacensības ir šīs sezonas pirmais Eiropas kausa posms. Skeletonā tajās ne sieviešu, ne vīriešu konkurencē nedrīkst startēt 15 pasaules labākie sportisti. Vīriešu konkurencē Latvijai trīs pārstāvi. Lielākā cerība bija pērn Siguldā triumfējušais Ivo Štenbergs. Bez viņa Latviju pārstāvēja arī Kristaps Zeila un Krists Netlaus. Zeilam neizdevies otrais brauciens un galgalā 16. Vieta. Savukārt Netlauam savās pirmajās Eiropas kausa sacensībās divi lieliski braucieni un izcīnīt otrā pozīciju. Jā, tiešām apmierināts esmu. Pirmajā braucienā varēja labāk izbraukt, varēja būt tuvāk Ivo. Jūtu, ka pats varbūt varēja būt priekšā, bet nu, ir labi, kā ir. Pirmā, principā, ja neskaita pirmā sezona, pirmās Eiropas kausa sacensības, es tiešām apmierināts. Sacensību favorītam Ivo Štenbergam īstu konkurenci Siguldas trasē tā arī neviens nespēja sagādāt. Pārliecinošs uzvars abos braucienos un pirmā vieta Siguldas posmā. Biju uzlicis latiņu pagājušajā gadu sev un tāds labs ģenerāla mēģinājums pirms junioru čempionātu janvārī, kas te būs arī būs sev jāparāda. Un, jā, es esmu apmierināts. Divi labi braucieni, stabili diezgan un viss kārtībā. Dāmas sacensībās Latvijai tikai viena pārstāve – Dārte Zunte. 15 gadus vecā sportista vēl atlabst pēc kājas traumas, tā vēl joprojām traucēja starta ieskrējienā, tomēr sportists un viņas treneris par izcīnīto 8. Vietu bija ļoti apmierināti. Jā, vērtējot veselības stāvoklī, uzskatu, ka izdarīju labu darbu. Divi kvalitatīvi braucieni, man patīk skatījumā. Jau rīt jaunie skeletonisti dosies uz interkontinentālā kausa posma Austrijā. Savukārt Siguldā rīt un parīt norisināsies pirmie divi Eiropas kausa posma bobslejā.